Man ir patiesi prieks, ka arī šajā gadā Rabirena Nacionālajā basketbola līgā spēlē 21 komanda. Un, protams, ir nākušas klāt divas jaunas komandas. Viena no tām ir Salaspils, viena ir no Siguldas, jo tie arī ir nelieli, bet basketbola centri ar labu infrastruktūru. Ar svinīgām uzrunām, konkursiem, muzikāliem priekšnesumiem un, protams, īstu basketbola spēles garu, Gulbenē aizvadīta Ramirent Nacionālās basketbola līgas sezonas atklāšanas spēle. Gulbenes Buk mūs uzņēma Salaspils komandu, kas ir jaunpienācēja it kā šitai līgā, bet viņi ļoti nokomplektējušies laba komanda, tā kā es domāju, būs interesants basketbols. Basketbola kluba Gulbenes Buki valdes priekšsādātājs norāda, šī sezona solās būt gana interesanta, jo komandas ir kļuvušas spēcīgākas. Tāpat arī šī atklāšanas spēle ir īpaša, jo Gulbenē tā norisinās pirmo reizi. Gulbenē basketbols, nu tas ir mums principā sports numur viens, arī mēs pašvaldības mērogā mēs esam izvirzījuši arī kā prioritāti, teiksim, basketbolu Gulbenes novadā, un mēs arī strādājam pie tā, lai būtu mums tie talanti. Un protams, bija nāca piedāvājums no basketbola savienības, un mēs ar lielāko prieku bijām gatavi uzņemt to atklāšanas spēli tieši Gulbenē. Mēs ļoti priecājāmies par to. Īsi pirms došanās uz laukuma, Salaspils komandas dalībnieks Jānis Antrops stāsta, Salaspils komandai šī ir debija otrajā līgā, un šī spēle solās būt interesanta kā pašiem basketbolistiem, tā arī spēles vērotājiem no malas. Mums komandai, es domāju, ka ir daudz jaunie spēlētāji, vietējie no Salaspils, tādi, kas ir no sporta skolas, kuriem ir daudz ko mācīties, un tad mēs esam pāris tādi pieredzējušāki spēlētāji, kas centīsimies viņiem dot daudz padomus un palīdzēt komandai, un lai tie jaunieši pierod pie vīru basketbola. Mēs darīsim visu, jā, lai būtu interesanti skatītājiem. Ingars Aizpurs, kurš spēlē Gulbenes Buku komandā pauž, tā kā viņš ir dzimis un audzis Gulbenē, arī viņa basketbola gaitas norisinājušās šajā pilsētā. Tas mudina arī šo sezonu atklājot, parādīt labāko sniegumu. Ļoti patīkami ir, kā sportistiem visi vienmēr sezonas sākums ir vienmēr aizraujoši, un tad redzēsim, kā izskatīsimies šogad. Mēs gribam, lai arī cilvēki redz, ka Gulbenē patīk basketbols, Gulbenē mīl basketbolu, un ka mēs esam ejam uz priekšu un radām šo te produktu. Spēles pirmajā puslaikā Salaspils sporta skolas basketbolisti izvirzījās vadībā. Tomēr šīs sezonas atklāšanas spēlē uzvarēja komanda Gulbenes Buki ar rezultātu 99-80. Nikija Krivāne, Emats Mosakovskis, Vidzemes televīzija.